Azartspēļu biznesa apgrozījums šogad tuvojas pirms pandēmijas līmenim, taču kamēr interneta azartspēļu lapas pelna pat divreiz vairāk nekā 2019. Gadā, spēļu zāļu ienākumi atguvušies nav. Izložu un azartspēļu uzraudzības inspekcijas dati liecina, ka Rīgā pēdējā mēnesī aizslēgtas 9 zāles. Galvenais iemesls ir pirms 5 gadiem domas pieņemtais lēmums atcelt atļaujas rīkot azartspēles vēsturiskajā centrā, ja zāles neatrodas 4 vai 5 zvaigžņu viesnīcās. Kompānija Olympic izņēmumu izmantojusi, atvarot jaunas zāles Radisson Blue viesnīcā Kuģu ielā un viesnīcā Grand Kempinski Aspazijas bulvārī. Citādi rīkojusies uzņēmējam Jānim Zuzānam daļai piedarošā firma Alfor, kura pārvalda Phoenix zīmola spēļu zāles. Domas lēmums lika centru pamest arī šai spēļu zālē uz Brīvības un Dzirnavu ielas stūra. Taču kompānija lēma virs zāles esošajos stāvos ierīkot 4 zvaigžņu viesnīcu. Tādā gadījumā zāle šeit varētu palikt. Būvatļauju Alfor saņēma mazāk nekā pirms pusotra gada. Viesnīca pabeigt līdz zāles slēgšanai neizdevās. Šenī ēkā atrodošā spēļu zāle darbu beidz tagad oktobra beigās. Un ideālā pasaulē mēs būtu gribējuši, ka lai nav šis pārāvums. Kaut gan viesnīca nebija pabeigta, Alfor jau aprīlī prasīja Rīgas domai jaunu atļauju šajā adresē rīkot azartspēles. Kā pamatojumu Alfor iesniedza Latvijas viesnīcu un restorānu centra izdotu certifikātu par to, ka viesnīca virs spēļu zāles atbilst 4 zvaigžņu statusam. Var vēlreiz apriecināt visiem rīdziniekiem, ka mūsu juridiskā pārvalde ļoti rūpīgi skata šos iesniegumus un arī apseko šīs te vietas dabā. Un apsekojot vietu dabā, viņi pārliecinājās, ka tur viennozīmīgi 4 zvaigžņu viesnīca nedarbojas. Tā ir vieta, kur notiek reāli būvdarbi. Mums komitejā radās jautājumi, kā uzņēmējs varēja saņemt šo te izziņu par to, ka tur ir 4 zvaigžņu viesnīca. 4 zvaigžņu viesnīcām obligātie kritēriji paredz, piemēram, augstu tīrības līmeni, vestibilu ar sēdvietām un dzērienu servisu. Noteikts gan minimālais dažādu mēbeļu skaits istabā, gan uzskaitīt higiēnas piedarumi, kam obligāti jābūt vannas istabā. Certifikāti izdevēji stāsta, ka 4 zvaigznes var piešķirt arī pirms viesnīcas pabeigšanas, taču spēkā certifikāts būšot tikai tad, kad viesnīcas sāks strādāt. Pietiek ar vienu līdz galam iekārtotu paraugu istabu katram numuriņa tipam, lai pierādītu atbilstību kritērijiem. Ja visi istabu tipi, kādi ir paredzēti, tie tātad bija sagatavoti, plus mēs varējām redzēt to, kas ir jau arī iegādāts, kāda līmeņa šie te kosmētikas produkti, kāda līmeņa aprīkojums arī tiks iegādāts. Tomēr domē uzrādītajā certifikātā nav teikts, ka tas nav spēkā. Pašvaldība par to uzzinājusi tikai pēc sarakstas ar viesnīcu asociāciju. Deputāti uzskata, ka ir maldināti, jo Alfor iesniegtie dokumenti vedinājuši domāt, ka viesnīca adresē jau darbojas un līdz ar to arī spēļu zāle drīkst strādāt. Bet tad sanāk, ka viņš ir, nu Zuzāns ir melojis mums. Šajā lietā iesniedzējiem bija iespēja arī izteikt savu viedokli, ko viņš nav izmantojis. No šīs certifikācijas izriet lielas pilnvaras un lielas iespējas uzņēmējiem. Tāpēc mums bija svarīgi tad vērst ekonomikas ministrijas uzmanību uz šo, nu, vai šis process tiek pietiekami kārtīgi uzraudzīts. Bet arī kopā ar deputātiem diskutējot par šo jautājumu, mēs vērsām arī valsts policijas uzmanību ar aicinājumu pārbaudīt, vai šajā situācijā nav saskatāmas noziedzīgu nodarījumu pazīmes. Valsts policija par notikušo uzsākusi resorisko pārbaudi. Alfor pārstāv jeb kādu maldināšanu noliedz un saka, ka drīzāk noticis pārpratums. Uzņēmums neesot zinājis, ka certifikāts vēl nav spēkā. Turklāt dokumentu iesniegšanas laikā Alfor uzskatījis, ka viesnīcu varēs atvērt ātrāk. Nu, šī ir pirmā reize, kad Rīgas pilsētā spēļu zāles atļauju prasa jaunveidotā viesnīcā, kā piemēram šeit. Te nav vēl process, un mēs, protams, iesniedzām šo atļauju, gribējām redzēt, ko pašvaldība no mums sagaida, lai mēs šo atļauju varētu saņemt. Saprot, viņi ir ļoti piesardzīgi, tas ir saprotams, ņemot vērā, cik šī tēma ir pilsētā sensitīva, un mēs to arī izprotam. Spēļu zāļu aizliegums centrā pagaidām nav mudinājis uzņēmējs vērt vaļā jaunas zāles mikrorajonos, tomēr novērojama cita tendence.
Šogad domē iesniegti 50 pieteikumi, esošajā zālēs atvērt arī sporta totalizatorus. Ja doma atļaujas dotu, totalizatoru skaits galvas pilsētā varētu trīskāršoties. Vairumā gadījumu doma lēmumu par atļauju došanu atlikusi uz nākamā gada sākumu. Pa šo laiku pašvaldības pārstāvji vietas apskatīšot. Ozola neslēpj, pašvaldība cer uz jaunu juridisku pamatojumu, kas ļautu azartspēlēm atļaujas nedot. Tikokā aizejošā Saima ar vienas balss pārsvaru jaunajā pašvaldību likumā iekļāva normu, ka tikai dome var lemt par azartspēļu vietu atļaušanu vai aizliekšanu. Likums stāsies spēkā 1. Janvārī. Rīga vērsusies Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā pēc skaidrojuma, vai jaunais likums dos kāds papildu pilnvars. Ministrija atbildi gatavo, taču Latvijas televīzijai tā norāda, ka neko jaunais likums nemaina. Ministrijas ieskatā normu hierarhija šajā gadījumā noteica, ka galvenais ir tas, kas rakstīts azartspēļu un izložu likumā. Ja šādu pilnīgu aizliegumu pašvaldībām gribētu piešķirt, tad likums arī tā būtu jāprecizē, nosakot, ka tāda tiesība aizliegt visā teritorijā pilnīgi pašvaldībām ir. Šlaik tas tā nav. Uz to, ka likuma grozījumi neko būtiski nemaina, norādīs arī Saimes juridiskais birojs. Tikmēr jaunās normas autors Viktors Valainis no Zaļo un Zemnieku savienības uzskata, ka ministrijas juristi kļūdas. Viņa prāt azartspēļu likums jau tagad pietiekami skaidri pasakot, ka pašvaldības azartspēles aizliegt drīkst. Ar jauno likumu tas tikai esot izcelts vēl vairāk. Es ļoti ceru, ka šis Saimes deputātu pieņemtais lēmums neradīs vairāk jautājums par to, kam ir vai ko deputāti bija domājuši ar šo normu. Ļoti skaidri deputāti bija domājuši, tātad pašvaldība lem par to, kas notiek viņa teritorijā attiecībā azartspēlē. Tomēr ministrijas iebildes nozīmē, ka skaidrību jaunais likums nedos. Līdz ar to atbildi par iespējām pašvaldībai azartspēles aizliegt, drīzāk sniegs Satversmes tiesas lēmums lietā par Ķekavas domas aizliegumu novada teritorijā rīkot azartspēles. Tiesas pārstāve Dita Plēpe LTV norādīja, ka spriedums plānots nākamā gada aprīlī.